Sveiks, mans vārds Mārtiņš Krūze, un es sveicināts manā stāstā. Šī jau ir ceturtā nedēļa, kopš gatavojamies pasaules čempionātam Minskā. Mazliet vairāk par 40 nedēļām palikušas, un šis video ir mazliet īpašs. Šajā video beigās, mums būs iespēja vinēt mazu balviņu. Nu tā, šīs dienas stāstu sāksim ar tādiem lietām kā cipari. 280, tās ir dienas līdz startam pasaules čempionātā, 180, tās ir dienas līdz startam Eiropas čempionātā, divi, tās ir tās divas sacensības, kurās šogad piedalīšos, un 30 tūkstoši ir kilogramu, kas šonedēļ pārcilāts. Tas ir šīs nedēļas apjoms. Tās apjoms ir tā pamata mērvienība, pēc kā mēs mēram un pēc kā mēs trenējamies treniņu smagumo ziņā. Tā pamata ideja ir tāda, ka nevis cilājam maksimāli liels svars, bet vidējus, un vācam šo apjomu. Sacensību vingrinājums un pseido sacensību vingrinājums skaitam kopā, un tādā veidā tas apjoms tiek izkalts. Protams, treniņos un individuālajos vingrinājumos arī pieaug svari. Šajā gadījumā, piemēram, pa 15 kg pieraudzis no pagājušās nedēļas svars ir frontālajos pietupienos. Pagājušās nedēļas apjoms bija 25 tonnas, šonedēļ 30 tonnas. Tas mērķis, apjoms ziņā uz ko aiziet, ir apmēram 60 tonnas, kas ir tāda smaga profesionāla nedēļa ar diviem treniņiem dienā. Te uzreiz varu izstāstīt arī otru lietu, ko šodien gribēju pastāstīt. Otra lieta ir tas, kā tiek likti tie pseido vingrinājumi, kas būtu pietupienos, piemēram, frontālajie pietupieni un pietupieni ar pauzēm, kopā ar parastajiem pietupieniem. Tā pamata ideja ir tāda, ka 4 reizes nedēļā, teiksim, es trenējos. Divas no šīm reizēm no šīm šajā nedēļā tiek veltītas dažādiem pseido vingrinājumiem un divas normāliem skaistiem pietupieniem. Pseido vingrinājums, kā piemēram šie te pietupieni ar pauzēm. Tā pamata ideja ir tāda, ka mēs trenējam apjomu un nepārtrenējam konkrētus svarus. Tā doma tāda, protams, šobrīd es varu pacelt krietni vairāk par šiem 240 kg, kas ir šeis sezonas, kā izrādās tāds kā rekords, jo no pagājušas sezonas mēs pabeidzām 405 kg pietupieniem. Teksasā tad 2 mēneši mēs ļaujam organismam atpūsties, atjaunoties no dažādām traumām un nokļūt atkal līdz darba pozīcijai. Un šobrīd mēs sākam trenēties. Protams, muskuļiem ir atmiņa, viņi atceras, kā tas bija celt, viņi atceras, ko mēs cēlām, un tā atgūšanās jau noteikti salīdzinoši ātri, bet organizms tam ir gatavs. Piemēram, šobrīd 150 kg, 3 pa 3. Tas ir ātrums, un tas ir svars, pie kā mēs varam arī īstenībā palikt. Tas ir ļoti, ļoti tuvu darbu svaram. Darbu svaru spiešanā man ir spiežot, teiksim, apmēram 230-235 kg. Sacensībās ir apmēram 150-160 kg, varbūt līdz 180, bet nekas nekad vairāk. Tas pamatā jēdziens, ko mēs audzējam, ir tieši apjoms. Bet nu, parunāsim par pēdējo kustību, kas ir šīs dienas, kā teikt, nu, negluži galvenais temats, bet tāds, ko es gribēju parunāt mazliet vairāk, sāpju bērns. Un sāpju bērns tieši tajā, ka mēs varam apstīties pasaules čempionātu Teksasā, kā mums tur izgāja, pēdējā vilkme, redzam, ka iesprūs zem ceļiem. Un jau pirmajā piegājienā pasaules čempionātā Teksasā mēs redzam, ka tieši ceļi ir problēma zona. Tur notiek tāda kā sabremzēšanās, pēc tam, protams, ļoti ātri. Otrajā piegājienā tas redzams pat vēl izteiktāk, ka tieši ceļi ir tā zona, kur tas viss bremzēšanās notiek. Un kas ir tiešām arī tā problēma. Nu, tad arī šis ir tas vingrinājums, ar ko mēs šodien strādāsim, šonedēļ strādāsim, strādāsim arī turmāk, vilkme līdz ceļiem, nu, ne līdz ceļiem, bet atvainojiet, vilkme ar pauzi, tā pamata ideja uzvalkam līdz ceļiem, zem ceļiem, nopauzēju, un tad cenšamies celties diezgan ātri uz augšu. Tas labo šo situāciju, jo, protams, kamēr stiens tiek turēts zem ceļiem, tikmēr tā ir statiska slodze, un tikmēr tas trenē vairāk tieši to zonu. Tālākais palīgi vingrinājumi, man daudz prasa, klausies, ar to taisi arī triceps spiešanai vai papildus kājas trenē kāju mašīnā. Nu, patiesību sakot, jāatcerās vienkārša lieta. Powerliftingā mēs cilājam kustības, līdz ar to trenējam arī tās konkrētās kustības. Palīgi vingrinājumi ir tikai tam, lai atbalstītu tās, lai patrenētu kādu mazu šauru vietiņu, kas neiet. Nevis trenējot kaut kādus
vingrinājums, ka, piemēram, kāju mašīna, varat pa lielam aizmirst, jūs daudz netupsieties, jo tās ir dažādas kustības. Nu, šagadījumā var izstāstīt to, ka palīgu vingrinājumi ir apmēram 50% no treniņa. Šagadījumā šobrīd tāds vieglis, nu, kas mums ir viegli treniņi, principā nekas smags jau īsti nav, tad ir trīs sacensību vingrinājumi un trīs palīgu vingrinājumi. Nu, vai četri palīgu vingrinājumi, kaut kas tāds. Tādā veidā arī tas viss tiek likts kopā. Nu tā, visu liekot kopā, esam arī sagaidojoši video beigas. Mums ir balu laiks! Balās mums ir kazīna obaltumvēla komplekses no veikals.spl, no All Sports Labs. Droši reģistrējies veikalā, tur varēs iegādāties, bet šodien mēs varam laimēt, es šo burkā dodu pa brīvu. Es arī visas nākošās nedēļas šim te, kā teikt, video vlogam, gatavojoties pasaules čempionātam, būs pa balojai. Kā te visu to balu laimēt? Ļoti vienkārši. Vai nu Facebookā nospied dalīties pogu ar šo video, vai šādu pogu, tiem, kur mums lieto Facebook angļu valodā, vai arī pieraksties manam kanālam YouTube, jeb šo subscribe channel. Tas arī viss. Ja tu izdarīsi abas lietas, būs divi tavu vārdu izlozē, izdarīsi pie vienu no tām, viens vārds. Tas arī viss ļoti vienkārši, un bala var aizceļot pie tevis. Nākošajā nedēļā, šajā pašā video beigās, mēs uztaisīsim, kā teikt, izlozi un pateiksim, kas tad būs jaunā balviņa, tad balviņas katru nedēļu un mazliet vairāk par šo produktu. Allsports Labs, kazīna pro obaltumvielu kompleks, tā pamatīdēja sekojoša. Šis ir obaltumvielas, nu, kā jau viss lietas šeit dzīvē, visi nav radīti līdzīgi. Obaltumvielas arī nē. Vairāk mazāk tā ideja sekojoša, kad kazīna obaltumvielas, jeb šo obaltumvielas vairāk mazāk no sieri, izdalās ļoti, ļoti lēnu organismā. Viņš ļoti lēnu viņus uzsūc. Līdz ar to tas ir ideāls produkts, ko lietot pirms gulētiešanas, jo galvā galvā tāpat kā bērnībā, kad nu pļūti jautiņos un skaļi brēkāji, tad arī augi jauta pa lielam, kamēr gulēja. Līdz to daudz gulēja. Arī šis te produkts, kā teikt, nodrošinās to, lai tavam organismam nepietrūktu būvēšanas klucīšu, kamēr no tu skaļi krāc un izdala tādas vai citādas smakas, bet šis te būs tas, ko pamēģināt. Nu, Allsports Labs, veikals.spl, tur apakšā ir atlaidīt visiem, un šis ir tieši tev, ja tu to uzveri. Ļoti vienkārši izloze, tiksimies nākošanai.